Čau, čau, TV skatītāji! Mūsu studijā mēs vēl joprojām esam visi kopā, un mana daļa apburošā Kristīne ir tepat. Čau! Čau, Renārs! Mums ir sākusies otrā kārta zvaigžņu klasē 2012, un mums cīnīsies 7., 9., 8. skolēni. Jau trešo gadu pēc kārtas erudīcijas konkursa zvaigžņu klase kopā pulcē erudītākos 5. Līdz 9. Klašu skolēns. Bet šogad pirmo reizi visi finālisti tieks klātienē, lai cīnītos par galveno balvu, ko dāvina mūsu liela draugs Tallink. Tas ir ceļojums uz Stokholmu visai komandai. Super! Šodien finālā par galveno balvu cīnīsies 5 labākās komandas no 5 Latvijas reģioniem. Kristīne, kādi būs viņa uzdevumi? Tāpat kā neklātienē, ko viņi darīja mājās pie saviem datoriem, arī šeit viņiem būs jāatbild gan uz teorijas jautājumiem, jāizpilda kāds cietais rieksts, jāatmin tāds gudrībiņas, būs jāsaliek puzle uz ātrumu, pārbaudīsim arī viņu literatūras un geogrāfijas zināšanas, un būs arī radošais darbs. Un lai konkurs norisētu veiksmīgi, un lai tas viss būtu pēc punktiem un kritērijiem, mums ir žūrija. Jā, žūrijā šodien mums ir Sintija Buhanova. Konkursa idejas autori, kā arī interaktīvo mācību līdzekļu izstrādes grupas vadītāji. Tāpat mums vērtēs Gita Andersona, kas ir vairāk mācību grāmatu autore, un Egita Puķīte, kas ir zvaigznā ABC sociālās dzīves kūrētāji. Aplausu dāmām! Kā jūtaties? Labi! Super! Kura jums ir bargākā? Es! Kura ir tāda viss, nu, mīļākā, kura tā, nu, ir jau labi visas komandas, nu, tāda. Mēs abas ar Sintī dalam šo lomu. Jā? Jā. Super. Nu, tad ko, sākam? Sākam. Lai šovs sākās. Čau, čau, TV skatītāji, mēs. Šajā studijā. Pirmā studija un pie maniem ir tikai dāmas. Pirmā komanda Kabilnieces, Trojas Kačītes un Indras Rozes. Aplausu šīm komandām jums tur aiz zilajiem ekrāniem. Un sāksim ar mājas uzdevumu komandu prezentācijas. Īs komandu prezentāciju, tāds atspoguļojums. Gatavas? Pirmās mums sāks Trojas Kačītes. Nu nē, Kabilnieces. Gatavs? Jā. Aiziet! Labdien! Mēs pārstāvam Kurzemi. Mūsu komanda zeltas kabilnieces, nevis ātrieži vai jautrie sivēni. Tieši tādēļ mēs jūsu priekšā uzvilkām šos kabils novada bruņķus. Mācis kabils novadiņš, bet ir Sunītiem zelta kronis, kaķei vara vainadziņš. Esam aktīvas 8. Klasēs un tikai 7 meitenes, bet nevienu pašu zēnu. Mūsu komandas auklis ir redzējis jau pagājušajā gadā citā konkursā, un tas ir? Domā plašāk, uzties ašāk! Šāds garots izgatavā mūsu skolas zēni. Un vēlamies tās dāvināt mūsu konkurentiem un organizatoriem un vēlēt jums pārticīgu jauno darbu. Un uz galviem ir gluži debes mani, un tad vismaz 15, un šī ir mūsu skolas vizīte karta. Lūdzu. Paldies kabilniecēm. Viņas pat ir sagatavojušas balvas komandas citām komandām. Ko jūs dāvinājāt? Tās avītīt. Mūsu skolas gatavot. Mūsu skolas gatavot. Karots. Jums tiešām viena zēna no klasē? Nē. Jā. Nu tad turpinam ar meitenēm. Lai nāk mums Trojas Kačītes un parāda savu mājas darbu. Mēs esam no Palsmans pamatskolas 7. Klases. Es Dita, Laila, Diana, Amanda, Renāte. Esam viens vesels. Mēs esam talentīgs. Radošas, optimistas, jautras, atraktīvas, skaistas, komunikāvas, ašas, čaklas, īpašas, trakas, erudītas, smaidošas. Kopā mēs esam Trojas
kaķītes. Miau! Ņau, ņau, vau, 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 aplausi Trojas kačītēm. Kāpēc tāds nosaukums? Jūs esat trākās Jānis asfalts šokolādē, bet kāpēc tieši tā? Bija tā, ka es pirms, pagājuši, kad uztaisīju zīmēju matemātikas stundā. Un cik gars būs stāsts? Cik gars stāsts būs vienkārši tā? Gribu zināt. Īsti labi stāsts, nu jā. Un tad no 9. Klases viens zēns, tur domāju, zēns. Ka tas ir Trojas kači. Un šiekārši viņu tā nosauca. Šogad mēs izdomājam, ka mēs gribam. Tad jums zēni ir klasē? Jā, jums ir. Uzreiz tā. Pāmies diem. Un visbeidzot, trešās dalībnieces, tas ir tikai šajā telpā, Indras Rozes. Gatavas? Jā. Tiešām? Jā. Tiešām? Jā. Tiešām? Jā. Gatavas? Jā. Sagatavas. Aizdien! Čuk, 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 Eiropas Savienības robeža. Viņu zināt, kā Indri ir rodicies. Un te dzīvo meitenes kā rozītes. Iela. Ilze. Elza. Elizabete. Mēs esam. Gudras. Zināt, kādas. Sportiskas. Skaistas. Attapīgas. Aktīvas. Enerģiskas. Mēs esam Indras Rozes. Paldies Rozēm, Indras Rozēm. Nu ko, es došos uz nākošo telpu, kur es kur mēs visi kopā redzēsim, kādu šo mājasdarbu ir sagatavojušas komandas ar nosaukumu Mango un Komētas. Es esmu pie komandas Mango, un jūs no Rīgas. Tālceļš bija jāmēro? Nē. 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 Pie aizkadrā viņi man teica, ka viņi ir nopietni un kad vēl? Nopietni un? Nedziedu. Nedziedu. Nopietni pieauguši un nemāk dziedēt. Nu tad lūdzu parādiet savu mājasdarbu par savu komandu. Es stāvēšu te pat. Labi. Nu nē. Mēs esam no Rīgas valsts pirmās gimnāzijas 9. D klases un mūsu komandas saucas Mango. Mēs esam aktīvi dadošana zinātkāri. Komandas nosaukums Mango mums saistās ar šo saulaino tropisko zemju augli, kas mums dod nevien spēku, prieku, enerģiju, darīt, izturēt un turpināt iesākt to, bet arī vienkārši atgādīt par vasaru. Nosaukums nebija grūta darba augus, tas pie mums atnāca pats un spontāni. Mūsu prātas ir pierādījums tam, ka arī komandas lietas var mēs plāksim. Mēs esam ļoti priecīgi, tikā līdz finālam, un mēs ceram, ka mums izdosies pierādīt to spēku. Skrekli neprastīts. Super. Valdies komandai Mango, es jau esmu atrodos pie komētām. Kā komandas jūtās? Jauki. Labi. Jauki. Prezentācija. Būs vai nebūs? Varat arī nebūs. Būs tomēr, jā? Ja? Punktus vajag. Punktus, o, pareizi, pareizi. Gatavi? Jā. Jā. Rādam. Mēs esam komanda Komētas no Daudzes pamatskolas asotās pasas. No tālu, tālu visuma. Uz zemu lido Komētas. Mums vajag plašu uzvarā, nu būs tikai tāvā mana. Paldies, mēs teiksim sansančiem. Jums tiešām spēka gana, bet šā vai tālu. Paliesim pie sava! Un viss, jā. Marža, un viss. Ļoti labi. Kas zīmē šo darbu? Mēs. Paši. Uz tapetēm? Jā. Ko vecāki teiks? Ko vecāki tagad teiks? Ko no vieši tāpēc norāvāt šeit, vai? Jā, man. Protams, ka sitīs. Protams, ka sitīs. Ja viņi nesiet, tad nesitīs. Jā. Tad jā. Bet ja piedalīties, arī nesitīs. Cerams. Nu ko? Visas piecas komandas mēs esam apskatījušies, kādi viņi nu ir. Redzēsim, kāds būs viņu sniegums turpmākajos uzdevumos. Pēc laiciņa būsim atpakaļ un jau ar pirmo uzdevumu. Čau, čau, mēs esam atkal atpakaļ un mēs esam gatavi. Mēs esam gatavi.
Esam gatavi pirmajam konkursa uzdevumam, un tā ir teorija. Tātad, jums ir dotas 5 sekundes? Nobeļ, 5 sekundes? 10 sekundes? 5 minūtes derēs? 5 minūtes laika? Šajās 5 minūtēs jums ir jābūt visam gatavam. Gatavs? Super! Gaidiet signālu un aizžiet! Kas izraisa ko? Cingu. Cingu? Jomā, jo. Caurēs? Caurēs, jomā. Un laiks ir beidzies. Un nu, mūsu krustmātes savāc visas lapas un uzreiz tās nes žūrijai, lai novērtētu. Vai jūs esat gatavas? Jā, man gatavas, tiešām, jā. Tas ir tik dāmas. Svēlēr, es mēģinu pārliecināt, ka tiešām šeit tikai dāmas. Otram uzdevumam esat gatavas? Jā. Jūs zināt, kas būs jādara otrajā uzdevumā? Nē. Es arī nē. Tāpēc, pirms otrā uzdevuma, jūs zināt, ko pateiksiet? Reklāmas. Jūs sakat reklāmas, jā? Un otra telpa teiks pauze. Gaidiet. Jums būs jāsaka skaļi kopā visām komandām pauze. Viņas teiks reklāmas, jūs pauze. Gatavi? Jā. Aiziet! Reklāmas pauze. Esiet sveicināti, mēs esam atkal atpakaļ, un dāmas man jau aizkadrā prasīja to, ka viņas vēlētos uzzināt, kādi ir punkti par pirmo uzdevumu, kurš bija komandu prezentācijas. Tad nu lūk, jūs viņus varat redzēt. Jūs nē. Skatītāji. Bet jūs uzzināsiet šos punktus pašās beigās. Arī labi. Kamēr jūs skatāties šos punktus par pirmo uzdevumu, mēs jau esam gatavi otrajam uzdevumam. Cietajam riekstam. Vai komandas gatavas? Jā. Mango un komētas gatavas? Jā. Skaļāk? Jā. Klusāk? Jā. Super. Nu tad ko? Laika atskaite. 5 minūtes aiziet tagad. Deviņas. 9 sekundes, kas mums notiek ar komandu Mango un komētas. Mango, jai, cik skaisti. O, vai ko perfekti mums tur stāv. Un laiks mums ir beidzies. Laiks ir beidzies, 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 beidzies. Laiks. Kā gāja? Slikti. Kāpēc slikti? Bet jums ir tas pats vienamais tilts, cik es saprotu, ja? Jā. Tas pats, kuģis izbrauc cārši. Jā. Normāli, jā. Kāda vaina, kāda vaina. Vai arī diemida tilts, ne? Jā. Bija tāds sašķiebies. Nu ko, mēs būsim pēc nelielas pauzītes atpakaļ, un tad mēs ķersimies klāt trešajam uzdevumam. Trešais uzdevums mums ir jau klāt, un tā ir puzles likšana. Kā jums dāmas ar puzli? Uz jūs vai uz tu? Uz tu? Jā. Nevienai nav uz jūs? Nē. Nē. Agrāk likāt puzles, jā? Jā. Super. Komets un mango puzli likšana? Viss normāli, jā? Nu tad ko? Arī 5 minūtes laika, lai saliktu šo izvaiknes puzli. Jūs pat arī paraudzīt šī priekšā, man liekas, vai nav? Jā. Ir. Vēl negriežam. Negriežam, negriežam, protams. Bet tā komanda, kura neizmantos šo paraudziņu, dabūs no manis rokas spiedienu un buču. Domājiet paši. Gatavi? Jā. Pēc signāla aiziet. Īzvaigzne. Jūs zināt, kas ir īzvaigzne? Jā. No? Zvaigznes izdot interaktīvu mācību materiālu. Malacis. Malacis.
Un pēdējās 3, 2, 1 sekunde un viss laiks ir beidzies. Tie, kas nav paspējuši, paši vainīgi. Izskatās, ka visi ir paspējuši. Super aplausi, tiešām aplausi jums visiem komandu dalībniekiem. Krustmātes tad var droši ņemt šīs puzles. Kā gāja jums grūti? Nē. Viegli, ja? Jā, mums patīk. Puzles patīk? Jā. To var redzēt, jā. Jūs bet pirmie, man liekas. Jūs jau nezināt, kas tajā telpē notika? Mēs dējām, tur ļoti skaļi bija ārā. Ceturtajam uzdevumam esat gatavas? Jā. Pirms uzdevuma mēs aizējam mazā reklāmas pauzē. Jā, es tev iedodu atbildes, jā? Jā, sākās. Un tu man... Ko? Nu, vienkārši tu esi man čoms uzreiz. Es tev atbildes, davai? Tev nevajag. Ai, gaļ atbildes. Un mēs sākām? Čau TV skatītāji, jūs neko nedzirdējāt, viss šeit norit kā nākās. Esmu pie komētām, komandas komētas. Kā puzli salikāt? Labi. Viss bija kārtībā? Jā. Īsto salikāt, jā? Jā. Ļoti labi. Vai esam gatavi ceturtajam uzdevumam? Yes, jā. Literatūra. Kurš no jūsu komandas dalībniekiem literatūra ir spēcīgākais? Es ar divu. Jūs Mārcis un Digna, jā? Jā. Literatūra jums nav sveša. Nē. Super. Nu tad ko? Es dodos uz otru telpu, lai sāktu 5 minūšu atskaitu. Dāmas gatavas? Jā. Ceturtais uzdevums – literatūra. Nu tad! 3, 2, 1! Un pēdējās 5 sekundes, 5, 4, 2, 1. Stopiņš. Nu, kā jums veicās ar literatūru? Tiešām? Jā. Kas bija grūtākais jautājums? Nu, par ko? Par Čaku jau, ne? Kurš režisors veidojas filmu? Ka līdzēja darba Cilvēka bērns, Boņuks, nu jo, man tik laba filma. Esi redzējuši to filmu? Jā. Bonifācijas Paulāna dēls. Ļoti laba filma, super. No ko? No ceturtā uzdevuma mēs tagad pāriesim uz kādu uzdevumu? Pēc ceturtā kas seko? 5. Mārtiņ, tā ir? Jā. Pēc... Labi. Tādēļ, piektais uzdevums, pārliecināsimies, ko jūs zinat par Latviju. Man ātris jautājums tieši tāpēc par Latviju. Gatavi? Ātris jautājums, tikpat ātri atbilda. Gatavi? Aiziet. Cik Latvijas karogā ir krāsu? Divas. Divas. Labi. Ātris vēl viens jautājums par Latviju, bet tas nebūs par kartēm. Tādēļ saistīts. Ko dzer govs? Ūdeni. Pienu ūdeni, pareizi ūdeni, labi. Pienu arī. Nu. Tad piedzīvās. Teliņš. Kas? Teliņš. Jā. Nu, es nestrīdēšos, Mārtiņ, labi, es nestrīdēšos ar tevi, nekad mūžā vairs nestrīdēšos. Labi. Nu tad, 5 minūšu laika atskaita sākās tieši šajā mirklī. Vēl nē, kad es uzpūdīšu tādu silpīdī. Dāmas gatavas? Jā. Uzmanību. Ai. Nu, kas tie ir notikti? Viss ir. Pēdējās 16 sekundes. Jums atkal viss? Jā. Nu, vien. Jūs dejojat ar tik ātri? Jā. Jā? Nu, vien. Domāju, tā ātri tu dejama. Ātri. Nu, atnāk, tā ātri. Nu, kā, šā jāliet, ja? Jā. Un tad... Šitā, ja? Jā. Nu, forši, nu. Forši. Super, mums laiks ir beidzies. Rociņas garsāniem. Kā veicās? Slikti. Komētas, kā jums veicās? Mārtiņ?
Mamma, ok. Un Mango komanda, kā jums gāja? Kā vienmēr labi. Super. Nu, mēs dosimies mazā pauzītē, paklausīsimies meitiņu mīļākās dziesmas Laura Reiniku un Justinu Bieberu. Un tad mēs būsim atpakaļ ar pēdējo uzdevumu, ar radošo darbu. Meitenes, visi sakam goodbye, tiekamies vēlāk. Sakat tā tieši goodbye, tiekamies vēlāk. Un tad tā piežmēt ar mazdienu. Tātās, aiziet! Goodbye, tiekamies vēlāk! Labs! Čau, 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 TV skatītāji! Mēs esam atkal atpakaļ un nu ko? Laiks pienācis mums ir pēdējam sestajam uzdevumam. Bet pirms šī uzdevuma mēs jums parādīsim par iepriekšējiem pieciem uzdevumiem rezultātu tablo. Nu tad ko? Lūdzu, vērojiet, vērtējiet un seciniet paši, kā mūsu stingrā žūrija ir strādājusi. Un jūs jau esat gatavas, ja? Nākošajam pēdējiem sestajam uzdevumam? Jā. Jūs zinat, kas jādara? Nē. Kā, nezinot? Ā, jums ir rakstīts, ja? Jums bet a, kur jums rakstīt? Kādā no avīzēm, ja? Kādā daļā? Visas avīzes, kur ir 20 minūtes lasīs tos avīzes, ja? Ļoti labi. Tātad vai Kometas un Mango ir gatavi? Jā! Pēc nedzirdēju ko? Jā! Es nedzirdu! Nē. Un vai dāmas ir gatavas? Jā! Super, tā ir gan es dzirdēju. Nu tad, ko? Sākam laika atskaiti. 5 minūtes šim pēdējam uzdevumam. Un aiziet. Pie muguras? Tūkstošdeviņsimtrīdesmitajā gadā rakstītais cilvēka balss ir pasaulē visvarenākā, varenākā visvarenākā mono izrāda, kas cilvēka balss galvenās lomas atpastēt Olga Drēģe un izstādes atklāšanas reize, kad augstskolā piedalījās apvienības Eiropas Direct projekta vadītājs Mikls Šiliņš no Vācijas projekta koordinatore Rā ar pasakām par kultūrām un kas mums vēl interešu izglītība. Ā, mums laiks ir beidzies! Laiks ir beidzies. Tātad, obā, vai jūs esat gatavi prezentēt savu grāmatu? Jā. Ja? Mēs sāksim ar Mango. Jūs būsiet pirmie, ja? Nu, kā jums grāmatas nosaukums? Hauss ir? Nu? Aptuveni. Aptuveni. Nu, tad es jums dodu vienu minūti laika. Vienu minūti? Jā, jā, vienu. Tā mums čaulā saka. Vienu minūti laika. Aiziet prezentācija. Tātad mēs prezentējām Susan Collins romānu Bada spēles galveno varoni Katniss Everdeenu. Viņa ir ļoti atspoguļo ļoti daudz pusaudžiem un jauniešiem raksturīgas problēmas, dilemmas un īpašības. Un tāpēc mēs izvēlējāmies, jo viņa var iedvesmot jauniešus, piemēram, uz drosmi un darīt, sasniegt to, ko citi varbūt tā nemaz nespētu. Es paldies par uzmanību. Jūs zināt, cik tā kamera maksā? Jūs tikko iešāvāt būtu. Nu, tā ir kamera. Tā ir super, paldies, aplausi jums! Lieliski! Vēlreiz pasaka, kas šī bija par grāmatu? Bada spēles. Bada spēles. Tu gribēsi, tie mīnais draugs. Jā. Labi, drīz būs, drīz būs. Kometas! Nu, jūs esat gatavi prezentēt savu grāmatu? Jā. Pagari, sanāk šeit, tā, lai tevi labāk dzird. Aiziet! Mēs mēģinājām uztaisīt Pinokio. Mēs tikai nepiespējām uztaisīt viņam cepurītu un pielīmēt degunu. Bet nu, pieliet to degunu. Viņš jāatvīst. Tas ir deguns vai cigarete? Abi divi. Tam, jā. Viņš māca bērniem nemelot un ticēt sev. Un tad, kad viņš meloja, kas viņam notika? Auga deguns garās.
O, es tieši gribēju, lai tu varētu tā... Agnes Gerais. Tev tik var paaugās bišķiņ. Labi, ka tā. Labi, ka tikai bišķiņ, ja? Aplausi komētām. Ļoti labi tā, tad Pinokijā mums bija. Un nu, es jau esmu klāt pie dāmām. Nu ko, sāksim tāpat kā komandu prezentācijās. Pirmās mums būs kabelnieces. Nācēt varbūt šeit. Nācēt pie manis. Jā, tās, kuras prezentē, nācēt šeit tā runājot ar mani kopā. Nu jā, nu tad, kas pa grāmatu? Grega dienas grāmatu. Es savu matēlu Gregu, kas ir neveiksmēki gan skolā, gan dziesmēr skolā, bet viņš ir tomēr tāpēc. Viņā maldies par daudz daudu. Nu, ko jūs varat pateikt? Mēs ģeri atstāvājot no neveiksmēks. Un šajā momentā vajadzēs, kā jūs arī neveiksminieku, un tad atliek galvu. Jā, jā, un tāds, tā nolīdz tā galva. Super, paldies, aplausi! Trojas kačītes, arī neveiksminieks kaut kāds? Nē? Bet pasēdies, kā jūs esat izdomājuši nu, to, ka šo cilvēku var salīmēt ar skoču, viņš turās tāds stingrāks. Nu tad lūdzu, kas šī pa grāmatu? Tīle un suņuvīrs. Kā, kā? Tīle un suņuvīrs. Tīle un suņuvīrs. Tā ir Tīle. Tīle. Un es esmu suņu vīrs? Jā. Jā. Ok. Nu, jūs lasējāt grāmatu 7 gadi? Nu, jā. Kaut kā. Tīlē 7 gadi. Un suņu vīram? Diezgan daudz. Tu nebija. Grāmatā nebija. Jā. Un cik lapas puši bija grāmatai? 98 grāmatas? Nē, lapas puses. Es domāju, tik daudz grāmatas tajā tīlēs. Un no cik šīm lapas pusēm bija bildīšu lapas puses? Diezgan maz. Maz. Labi, paldies. Super, aplausi, aplausi, aplausi. Un Indras Rozes, lūdzu. Vai. Pam, pam, param. Pam, pam, param. Iepazīstieties, šī ir sniega karaliene, no pasakas sniega karaliene. Mūsu sniega karaliene ir ļoti barga, viņai ir vēju kronis. Viņai ir barguma kaklarota. Protams, viņai arī ir sāla rokas sprādzes, kas sasaldēt var ikvienu. Un, protams, pats galvenais – sniega scepteris, ar ko var savērt, savērt viesuļus un sniega vētras. Super. Es vairs nevaru parunāt, jo es esmu sasaldēts. Aplausi visām komandām! Aplaudēm viena otrai! Nu ko, pēdējais uzdevums ir noslēdzies. Kā jūtamies? Labi. Tiešām labi? Vai visi ir sasaldēti pārējie? Nav sasaldēti. Kā krustmātas jūtās? Labi. Super. Viss noritēja kanākās? Jā. Nešmaucās dāmas? Nē, godīgi. Jā. Komētas un mango nešmaucās? Nē. Paši atbild. Nevis krustmāt, bet paši atbild. Nu ko, super. Mēs tagad dosimies nelielā pauzītē un mēs būsim atpakaļ. Čau, čau. Čau, TV, skatītāji. Mani kopā komanda Mango. Un? 3, 2, 1. Sākam visi kopā. Nu? 3, 2, 1. Aiziet! 3, 2, 1! 1! Kāds manu čau TV! 3, 2, 1! Čau TV! Super, tā ir dizainās. Un tā kā, nu varam nolīt šās rotas, liek nolīt. Vai jūs zināt, kas ir raidījums, kas tas ir? Nē, nezinu. Kas ir? Reiz jautājums. Šis ir raidījums, kas notiek katru piekdienu. Un ja jūs zvanat uz Čau TV studiju ar Skype, zināt tādu Skype, jā? Skype. Jā, jūs varat laimēt kino biļetes no Forum Cinemas vai kādu interesantu grāmatu no Zvaigznes ABC. Super, ne? Tāpēc tad visi kopā sākam katru piekdienu. Ierabīt televizoru,
Nu, es jums to teikšu. Tagad no sākuma. Aiziet, sagat! Katru piekdienu ierubīju televizoru. Un? Skaties. Raidījumu. Kas? Tas. Ir. Pūkstens. 16. 0. 0. Un vēl viena nula. Un zvani. Mums. Caur. Skype. Skipen ir Skype. Un vari laimēt vērtīgas balvas. Super. Nu, tad parunāsim tā. Kā jums gāja visos šajos uzdevumos? Komandas kapteinis, jā, Haroldissimo, kā gāja? Nu, labi. Nebija pārāk grūti, bet daži jautājumi liek aizdomāties. Aizdomāties? Jā. Cik tālu? Nepārāk tālu. Skaidrs. Kurš bija visgrūtākais no šiem sešiem uzdevumiem? Droši vien pēdējais un tas par geogrāfiju. Pēdējais? Kāpēc? Tas, kur bija instalācijas, ja? Jā. Kāpēc pēdējais? Tu redzi aizdomāties. Kādu grāmatu, ja? Jā. Jūs gan vienīgi pūki, jo tu neņemsi. Jā. Sākumā no gribējām. Nogrien? Jā, mēs jā. Lai jautrāk, ja? Jā. Pareizi. Un kā jums gāja ar pasaules karti? Nu, pietiekami labi. Pietiekam labi. Jā, pāris vietās jukas salas, bet nu. Kā tev? Kā tev liekas, kurš bija grūtākais uzdevums? Droši vien par to pasaules kartu. Skaidrs. Ko jūs domājat par pretinieku komandām? Mums viņi ļoti patīk, viņi mums uzdāvināja koka karoti. Koka karoti man arī uzdāvināja, skaidrs, tie mums patīk. Reini, jubilāri, šīdienas jubilārs. Kura komanda tev visvairāk simpatizē? Tas, kur mieties vai? Es domāju, man vairāk simpatizē komanda Komētas. Komētas ar Mārtiņš, ne? Jā. Zobārsts. Pareizi. Nu ko, varbūt kaut ko novēlam visām šīm komandām kopā? Nu ko es varētu novēlēt? Varat arī dziesmā vienoties? Es domāju, labs. Ka mums viņiem jānovēl, lai viņiem izdodas visu to, ko viņi ir iecerējuši. Bet ne šeit, jā? Ja? Nu, tas var jau būt galvenais. Jā. Kas tad ir galvenais? Piedalīties. Un mums uzvarē. Oi, Haraldo, sit 5! Nevar 5 sist studijā. Jāpaspiež roka. Man kāds gudrs cilvēks mācīja to, ka jāpaspiež labāk ir roka. Nedrīkst sist 5. Un dēļ, jūs visi ko pasakat? Nedrīkst sist 5. Nu, kas pa muļķībām. Tā, iedzinamies kamerā visi. Nu, uzlaidamies uz galda. Un tās acis tādas, dusmīgas acis. Dusmīgas acis, sakot, esam. Visi dusmīgi, rīdīgi dusmīgi esat, jā? Un sakat, jūs skatieties Čau TV. Sakat! Jūs skatieties Čau TV. Čau TV skatītāji. Mēs esam visi atpakaļ. Un redziet, mēs esam pilnā sastāvā visas komandas kopā. Jā, visi ir šeit. Visi ir. Kā jums šķiet, kurš ir uzvarējis? Mēs. Pareizi, tā man atnieks patīk. Nē, jūs visi esat uzvarētie, jūs visi šo nesat bijāt lieliski. Visi labi draugi, es jau skatījos, ka aizkulisies viens otru uzaicina sociālajos tīklos, tā kā šeit virmo mīlestība. Droši vien. Nu, un tā tad. Erudīcijas konkursā Zvaigžņu klase 2012. 5. vietu iegūst komanda Kabelnieces. Lūdzu! Nāciet šeit. Komandas balvās saņem interaktīvos mācību materiālus no izvaigznes, biļetes uz Dailes teātri izrādu Vārnu ielas Republika, kā arī pārsteiguma balvas no žurnāla Ilustrētā zināt. Tāpat Kabelnieces varēs apmeklēt Kurzemes domo centru. Aplausim! Paldies, dāmas! Un godalgoto ceturto vietu mums iegūst Trojas kačītes. Komandu balvās saņem grāmatu komplektu no apgādes zvaigzne ABC,
dāvanu kartu no piedzīvojuma parka Meža kaķis, kā arī pārsteiguma balvu no ilustrētā junioriem. Un tāpat komanda varēs doties ekskursijā uz Suntažu observatoriju. Paldies kaķītēm, kaķinītēm! Un trešā vieta. Kā jums šķiet, ilgi būs jāsarš to ceļgaliem? Ne. Trešā vieta zvaigžņu klasē 2012 ir izcīnījuši komanda Komētas. Visa komanda varēs doties ekskursijā uz Stokholmu. Tāpat lasīt ilustrēto junioriem 3 mēnešus. Iepirkties zvaigznē ABC grāmatnīcās 50 latēm, kā arī doties ekskursijā uz TV3 studiju. Super. Otrā vieta. Otrā vieta mums ir... Redz kā? Šī komanda ir mērojusi tālu ceļu pie mums Čau TV studija. Komanda Mango! Aplausi! Arī komanda Mango varēs doties ceļojumā uz Stokholmu viskopīgi, lasīt ilustrēto pusgadu, iet ciemos uz zvaigzni ABC grāmatnīcām, kā arī aiziet ekskursijā uz Rīgas piena kombinātu. Nu ko visas komandas mēs apsveicām? Skaļies arī būs nākošais gada? Vai tu mēs kaut aizmirsām? Pirmā vieta. Pirmā vieta, pareizi. Pirmā vieta. Nu, dāmas jau zini, kas ir izcīnījušas pirmā vieta. Un tās mums ir Indras Rozes Lūdzu. Pirmā vieta balvās saņem. Ekskursija visai komandai uz Stokholmu. Žurnāla ilustrētā junioriem gada abonamentu, tāpat 100 latu dāvanu kartu no zvaigznē ABC, kā arī varēs doties ekskursijā uz Latvijas dabas muzeju. Aplausi! Bet man šeit rokās ir burvīgi skaista aploksnīte, kur virsū rakstīts ir unique. Unique, tātad. Jūs zini, kas ir unique? Jā. Kas? Kas? Abrīnojums. Ā, ne, nevajag burtiski. Nē, ne, unique. Nu jā, nu, es saprotu, konkurs, viņi tagad visu nopietni uztver. Nē, nē, unique, tātad, klausieties, zvaigžņu klasei veltīts. Pašmāju uzņēmums unique, kurš rada unikāls un krāsainas cepures, šāles, cimdus un ausainas. Unique. Ar prieku sekoja līdzi un atbalstīja lielisko zvaigžņu klasi. Unique komanda priecājās un lepojās ar visiem dalībniekiem, kuri centās pārbaudīt savus spēkus un uzdrīkstējās piedalīties. Unique dāvana īpaši šim konkursam radītus unikālus ziemas aksesuārus cepures, kuras ne tikai sasildīs augstajās ziemas laikā, bet arī atgādinās par komandas garu un iedvesmoto turpmākajiem panākumiem. Lai izdodās, Unique komanda www.unique.lv. Jā, tas viss. Un, jā, šo mēs ieliekam arī iekšā. Šeit ir tās Unique ziemas cepures un Čaula TV, visa komanda, ir izvēlējusies mūsu simpātiju. Un šī simpātiju komanda un šī balva tiek komandai ar nosaukumu Komētas. Yes! Komētas, lūdzu, lūdzu, lūdzu. Lūdzu, tas jums. Un arī vasarā ir stilīgi ar tādu staigāt. Ko mēs sakām paldies visiem dalībniekiem, atbalstītājiem, žūrijai, atbalstītājiem, kas panoja un turēja īkšķus arī mājās. Tāpat mūsu konkursa atbalstītājiem un sponsoriem. Novēlu, lai visiem dalībniekiem un arī atbalstītājiem ir neritoši zinkā ar katru dienu. Un tiekamies nākamgad. A tā visiem. Čau. Brauciet ātri mājās, radaru vairs nav.